šķērsa dienu saule tek ir viena no manām mīļākajām dejām. Manā skatījumā tā ir cēla un līgana deja, kurā ir iespējams izpausties gan ar graciozām un plašām kustībām, gan arī izdejoties. Vēl tagad, paskatoties dejas ierakstu, man atmiņā attauz deju svēki, kur šo deju uz laukuma izdejojām kopā ar gandrīz 1300 dejotājiem. Tā bija brīnišķīga sajūta. Daudz mācīs teikt mazā dīvdējā atsaunas. Tā ir tāda